Brāļi Grimmi, Sniegbaltīte. Reiz ziemas vidū, kad sniegpārslas krita no debesīm kā pūkas, kāda karaliene sēdēja pie loga, kam bija melnkoka aplodes un šuva. Kad viņa šūdam palūkojās laukā kā sniegs, viņai pirkstā iedūrās adata un sniegā nopilēja 3 asins lāses. Tā kā asiņu sarkanums sniega baltumā izskatījās ļoti skaisti, viņa pie sevis nodomāja, kaut man būtu bērniņš, tik balts kā sniegs un tik sārts kā asins, ar tik melniem matiem kā melnkoks. Drīz viņai piedzima meitiņa, tik balti sārta kā sniegs un asinis un ar matiņiem melnkoka melnumā, tāpēc viņa nosauca par Sniegbaltīti. Tikko bērns bija piedzimis, karaliene nomira. Pēc gada karalis apņēma citu sievu. Tā bija skaista sieviete, bet pārāk lepna un augstprātīga, un nevarēja ciest, ka cita kāda viņu pārspētu skaistumā. Viņai piederēja brīnums pogulis. Kad viņa pie tā piegāja, aplūkoja sevi un teica, spogulīt, spogulīt, pasaki tā! Kura šai zemē visskaistākā? Spogulis atbildēja. Jūs, karaliene, esat visskaistākā. Tad viņa jutās apmierināta, jo zināja, ka spogulis saka patiesību. Pa to laiku Sniegbaltīte auga un kļuva ar vien skaistāka. 7 gadu vecumā jau bija tik skaista kā dzidra saulaina diena. Skaistāka par pašu karalieni. Kad nu augstprātīgā karaliene atkalreiz jautāja spogulim, spogulīt, spogulīt, pasaki tā, kura šai zemē visskaistākā? Tas atbildēja, vēl šeit esat skaistākā karaliene jūs, bet Sniegbaltīte 1000 reiz skaistāka būs. Nu karaliene izbijās un kļuva zili zaļais skaudības. Kopš šā brīža, ieraugot Sniegbaltīti, viņa iekšā viss sagriezās. Tik ļoti viņa meitenīti ienīda. Skaudība un augstprātība auga un zēla viņas sirdī arvien kuplāk, un viņai vairs nebija miera ne dienu, ne nakti. Karaliene pasauca kādu mednieku un teica, aizved šo bērnu mežā, es viņu vairs negribu neacīs redzēt. Nogalini viņu, un par apliecinājumu, ka esi to izdarījis, atnes man meitenes plaušas un aknas. Mednieks paklausīja un aizveda meitenīti mežā, bet kad viņš izvilka dunci un gribēja ar to caurdurt Sniegbaltītes nevainīgo sirsniņu, viņa sāka raudāt un lūdzās, mīļais medniek, atstāj mani dzīvu, es aizskriešu tālu meža biezoknī un nekad vairs šurp nenākšu. Tā kā Sniegbaltīte bija tik skaista, medniekam kļuva viņas žēl un viņš teica, tad beidz projām, nabaga bērns. Gan meža zvēri viņu drīz aprīs, viņš nodomāja, un jutās, it kā akmens būtu novēlies no sirds, jo nu pašam vairs nevajadzēja meitenīt nogalināt. Tajā mirklī pieskrēja klāt meža cūks sivēns. Mednieks to nokāva, izņēma plaušas un aknas un aiznesa karalienei par pierādījumu. Ļaunā sieviete lika pavāram tās izvārīt un piemest sāli. Un tad apēda tās, domādama, kā ēd Sniegbaltītes plaušas un aknas. Nabaga bērns no lielajā mežā jutās tik bezgala vientuļš un tik ļoti baiļojās, ka šausmās raudzījās apkārt un nezināja, kur meklēt glābiņu. Tad meitenīte metās skriet. Viņa skrēja pār asajiem akmeņiem un cauri ērkšķiem. Meža zvēri lēkāja turpat blakus, bet neko viņai nedarīja. Viņa skrēja, ko kājas nesa, līdz pienāca vakars. Un tad ieraudzīja mazu mājiņu un iegāja iekšā atpūsties. Mājiņas iekārtojumā viss bija ļoti mazs, bet tik tīrs un glīts, ka nav nemaz izstāstāms. Tur bija balti klāts galdiņš ar 7 maziem šķīvīšiem, pie katra šķīvīša karotīte, nazītis un dakšiņa un arī dzeramais kausiņš. Pie sienas cita citai blakus bija saliktas 7 gultiņas, pārklātas ar Sniegbaltiem paladziņiem.
Tā kā sniegbaltīte bija ļoti izsalkusi un izslāpusi, bet negribēja vienam ēdējam domāto šķīvi izēst gluži tukšu, tad ēda no katra šķīvīša mazliet sakņu un maizes un nodzēra no katra kausiņa palāsītē vīna. Viņa arī bija ļoti nogurusi, tāpēc gribēja atgulties, bet neviena gultiņa nederēja, viena bija par garu, otra par īsu, un beidzot septītā likās pašā laikā. Tur viņa palika, noskaitīja lūksnu un aizmiga. Kad bija jau pavisam satumsis, pārradās mājiņas saimnieki. Septiņi rūķīši, kuri kalnos cirta un raka rūdu. Viņa aizdedza savas septiņas svecītes un mājiņā kļuva gaišs. Nu viņa pamanīja, ka tur kāds bijis, jo nekas vairs neatradās tādā kārtībā, kādā bija atstāts. Pirmais rūķītis iesaucās. Kas sēdējis uz mana krēsliņa? Otrais. Kas ēdis no manas šķīvīša? Trešais. Kas lauzis no manas maizītes? Ceturtais. Kas ņēmis no manām saknītēm? Piektais. Kas lietojis manu dakšiņu? Sestais. Kas griezis ar manu nazīti? Un septītais. Un kas dzēris no mana kausiņa? Tad pirmais palūkojās apkārt, pamanīja iedobumu savā gultiņā un jautāja. Kas gulējis manā gultiņā? Citi pieskrēja klāt un sauca. Man arī kāds ir gulējis. Septītais pametis skatienu uz savu gultiņu, ieraudzīja tajā guļam sniegbaltīti. Viņš pasauca citus, tie saskrēja kopā, no brīnumiem iekliedzās un pacēluši savas septiņas svecītes apgaismoja meiteni. Ak, tu mīļais dievs! Ak, tu mīļais dievs! Viņa klaigāja. Cik skaists bērns! Rūķīšu prieks bija tik liels, ka viņa sniegbaltīte nemodināja, bet ļāva, lai guļ. Septītais rūķītis pārgulēja pie saviem biedriem, pie katra pa stundai, un tad jau nakts bija pagājusi. No rīta sniegbaltīte pamodās un ieraudzījusi septiņus rūķīšus izbijās. Taču rūķīši izturējās laipni un jautāja, kā tevi sauc? Mani sauc par sniegbaltīti, meitene atbildēja. Un kā tu nonāci mūsu mājiņā, rūķīši taujāja tālāk. Meitene pastāstīja, ka pamāte pavēlējis viņu nogalināt, bet mednieks dāvājis viņai dzīvību, un kāpēc tam viņa visu dienu skrējusi, līdz beidzot atraduši šo mājiņu. Rūķīši teica, ja esi ar mieru pāraudzīt mūsu saimniecību, vārīt, klāt gultas, mazgāt, šūt un adīt, un ja tu visu turēsi kārtīgu un tīru, tad vari pie mums palikt, un tev nekā netrūks. Jā, ļoti labprāt, sniegbaltīte atbildēja, un palika pie viņiem. Viņa gādāja par kārtību mājā. No rīta rūķīši devās kalnos un raka rūdu un zeltu, un vakaros nāca mājās, un tad ēdienam vajadzēja būt gatavam. Visu dienu meitene bija viena, tāpēc labie rūķīši viņu brīdināja. Piesargies no savas pamātes. Gan viņa drīz uzzinās, ka es šeit, tāpēc nelaida nevienu iekšā. Kad karaliene bija apēdus plaušas un aknas, domādama, ka tās izņemtas sniegbaltītei, viņa atkal bija pārliecināta, ka ir vispārākā un visskaistākā. Piegājis pie spoguļa, viņa teica – Spogulīt, spogulīt, pasaki tā, kura šai zemē visskaistākā? Un spogulis atbildēja, šeit, karaliene, esat skaistākā jūs, bet tālu aiz septiņiem kalniem, kur septiņi rūķīši mīt, gan sniegbaltīte, tūkstošreiz skaistāka būs. Nu, karaliene izbijās, jo zināja, ka spogulis vienmēr runā taisnību, un noprata, ka mednieks viņu piekrāpis, un sniegbaltīte vēl ir dzīva. Tad viņa no jauna sāka prātot, kā meiteni nogalēt, jo aiz skaudības nekur nevarēja gūt mieru, kamēr nebija kļuvusi skaistākā visā valstī. Beidzot, viņa bija kaut ko izdomājusi, tāpēc nokrāsoja seju un apģērbās kā veca pauniniece, lai būtu pavisam nepazīstama. Tādā izskatā viņa aizgāja pāri septiņiem kalniem uz septiņu rūķīšu mājiņu, pieklauvēja pie durvīm un sauca – Skaistas preces, lētas preces, skaistas preces, lētas preces! Sniegbaltīte palūkojās laukā pa logu un jautāja – Labdien, mīļā sieviņa, ko jūs labu pārdodat? Labas preces, skaistas preces, jostas visādās krāsās, vecā atbildēja un rādīja no krāsainiem zīda diegiem pītu jostu.
Šo godīgo sieviņu es varu ielaist, Sniegbaltīte domāja. Atvilka durvju būtu un nopirka skaisto jostu. Kā tu izskaties, bērns, vecā iesaucās. Nāc, es tev sasiešu jostu kārtīgi. Sniegbaltīte bez ļaunām aizdomām piegāja klāt un ļāva jauno jostu sasiet. Bet vecā ātri savilka jostu tik cieši, ka meitene nevarēja paelpot un nokrita mirusi. Tagad tu vairs neesi skaistākā, vecā noteica un aizsteidzās. Drīz vien septiņi rūķīši pārnāca vakariņās, bet kā viņi izbijās, kad ieraudzīja mīļo sniegbaltīti guļam zemē pavisam nekustīgu. Gluži kā mirušu. Viņa meitene pacēla un redzēdama, ka viņai pārāk cieši savilkta josta, pārgrieza to. Tad sniegbaltīte ievilka elpu un pamazām atdzīvojās. Dzirdējuši, kas noticis, rūķīši teica – Vecā pauniniece nebija neviens cits kā bezdievīgā karaliene. Piesargies un nelaid iekšā nevienu pašu, kad mēs neesam mājās. Ļaunā sieva pārnāk uz savā pilī, piegāja pie spoguļa un jautāja. Spogulīt, spogulīt, pasaki tā, kura šai zemē visskaistākā? Taču spoguls atbildēja kā iepriekš. Šeit, karaliene, esat skaistākā jūs. Bet tālu aiz septiņiem kalniem, kur septiņi rūķīši mīt, gan sniegbaltīte tūkstošreiz skaistāka būs. To dzirdot, karalienē likās, ka sirds vai plīsīs tik ļoti viņa izbijās, jo saprata, ka sniegbaltīte vēl ir dzīva. Tagad gan es izdomāšu kaut ko tādu, ka tu uz vietas būsi pa galam, viņa teica, un ņemot palīgā dažādas burvju mākslas, kuras prata, saindēja matu suku. Tagad viņa pārģērbās par citāda izskata vecu sievu un devās pāri septiņiem kalniem pie septiņiem rūķīšiem, pieklauvēja pie durvīm un sauca. Labas preces, lētas preces, labas preces, lētas preces! Sniegbaltīte palūkojās laukā un teica. Ejiet vien tālāk, es nedrīkstu nevienu laist iekšā. Bet paskatīties, taču tev ir ļauts, vecā teica, izvilka saindēto suku un pacēla gaisā. Suka meitenītei tik ļoti patika, ka viņa ļāva sevi apmānīt un atvēra durvis. Kad suka bija nopirkt, vecā sacīja, tagad es tevi labi sasukāšu. Nabaga sniegbaltīte neko ļaunu nenojauta un ļāva to darīt. Taču tiklīdz suka bija ielikta matos, inda iedarbojās un meitene bezsamaņā nokrita zemē. Ļaunā sieva teica, nu, pati skaistākā, tagad ar tevi ir beigas, un aizgāja. Par laimi drīz jau pienāca vakars un septiņi rūķīši atgriezās mājās. Kad viņi ieraudzīja sniegbaltītu guļam zemē kā mirušu, viņiem tūlīt radās aizdomas, ka te bijusi pamāte. Viņa sāka meklēt un atrada saindēto suku. Tiklīdz tā bija izvilkta no matiem, sniegbaltīte atkal atmodās un izstāstīja, kas noticis. Rūķīši vēlreiz brīdināja viņu būt ļoti piesardzīgai un neatvērt durvis nevienam pašam. Pārnākusi mājās, karaliene nostājās pie spoguļa un teica Spogulīt, spogulīt! Pasaki tā, kura šai zemē visskaistākā? Spogulis atbildēja tāpat kā iepriekš. Šeit, karalien, esat skaistākā jūs, bet tālu aiz septiņiem kalniem, kur septiņi rūķīši mīt, gan sniegbaltīte tūkstošreiz skaistāka būs. Izdzirdusi spogultā runājam, karalienais dusmām trīcēja un drebēja. Sniegbaltītei jāmirst, kaut arī tas maksātu dzīvību man pašai, viņa iesaucās. Tad viņa iegāja slepenā istabā, kur neviens nekad nevarēja iekļūt, un pagatavoja indīgu ābolu. Pēc izskata tas bija ļoti skaists, balgans ar sārtumu vienā pusē, tā ka jebkuram, kas to ieraudzītu, vajadzētu vēlēties to iegūt. Taču, ja kāds no tā nokost kaut vienu kumosiņu, tam tūlīt būtu jāmirst. Kad ābols bija gatavs, karaliene izkrāsoja sev seju, pārģērbās par zemnieci un aizgāja pāri septiņiem kalniem pie septiņiem rūķīšiem. Viņa pieklauvēja, sniegbaltīte izbāza galvu pa logu un teica, es nevienu nedrīkstu laist iekšā, septiņi rūķīši man to aizliedza. Tad, lai tā arī paliek, zemniece atbildēja, gan jau es savus ābolus pārdošu.
taču vienu gribu tev uzdāvināt. Nē, sniegbaltīte atvairījās, es neko nedrīkstu ņemt. Vai baidies, ka saindēsies, vecā jautāja. Paskaties, es pārgriežu ābolus pusēm, sarkano pusē tu, bālu ēdīšu es. Ābols bija sagatavots tik prasmīgi, ka indīga bija tikai sarkanā puse. Sniegbaltītē ļoti kārojās skaistā ābola, un redzēdam, ka zemniece pati to ēd, viņa vairs ilgāk nespēja nociesties, izstiepa roku un paņēma saindēto pusi. Tiklīdz viņa nokoda gabaliņu, tā nokrita zemē kā beigta. Karaliene to vēroja ar zvērojošu skatienu, tad skaļ iesmējās un teica – Balta kā sniegs, sārta kā asins, ar tik melniem matiem kā melnkoks. Šoreiz rūķīši tev vairs neuzmodinās. Kad nu viņa mājās jautāja spogulim, spogulīt, spogulīt, pasaki tā, kura šai zemē viss skaistākā? Spogulis beidzot atbildēja. Jūs, karalien, esat viss skaistākā. Tagad karalienes skaudīgajai sirdī bija miers, cik nu vispār mierīgi var būt skaudīgs sirds. Rūķīši vakarā pārnākuši mājās atrada sniegbaltīti guļam zemē. Viņa vairs neelpoja un bija mirusi. Rūķīši viņu pacēla un meklē, vai neatradīs kaut ko saindētu. Atraisīja jostu, sukāja matus, nomazgāja meitene ar ūdeni un vīnu, taču nekas nelīdzēja. Mīļais bērns bija un palika miris. Rūķīši uzlika viņu uz līķu nestuvēm, sasēdās visi septiņi apkārt un apraudāja trīs dienas. Tad viņi gribēja sniegbaltīt apbedīt, bet viņa vēl izskatījās tik svaiga, ar skaistiem sārtiem vaidziņiem, gluži kā dzīva, un rūķīši teica, tādu mēs viņu nevaram aprakt melnajā zemē. Tāpēc lika pagatavot caurspīdīgu stikla zārku, lai varētu sniegbaltīt no visām pusēm redzēt. Ieguldīja viņu tur un uz zārka ar zelta burtiem uzrakstīja viņas vārdu un to, ka viņa ir princese. Zārku viņa novietoja laukā, kalna galā, un viens no rūķīšiem vienmēr palika tur par sargu. Arī zvēri nāca un apraudāja sniegbaltīti. Pirmā atlidoja pūce, pēc tam krauklis un visbeidzot balodītis. Sniegbaltīte gulēja zārkā ilgi jo ilgi, taču netrūdēja, bet izskatījās kā aizmigusi. Viņa sāda joprojām bija balti sārta kā sniegs un asins, bet mati melni kā melnkoks. Reiz mežā bija nokļuvis karaļdēls un devās uz rūķīšu māju, lai tur pārnakšņotu. Viņš ieraudzīja uz kalna zārgu ar skaisto sniegbaltīti un izlasīja, kas uz tā ar zelta burtiem bija rakstīts, un tad viņš lūdza rūķīšus. Atdodiet zārku man, es jums par to došu, ko vien vēlaties. Taču rūķīši atbildēja, mēs to neatdosim pat par visas pasaules zeltu. Nu, karaļdēls teica, tad atdāviniet to man. Es nevaru dzīvot sniegbaltīti neredzot, es viņu cienīšu un godāšu, viņa būs mana mīļotā. Kad viņš tā runāja, labajiem rūķīšiem kļuva karaļdēls žēl un viņa zārku atdeva. Karaļdēls nu lika saviem kalpiem pacelt zārku uz pleciem un nest projām. Taču nesēja paklupa pār kādu krūmu un no satricinājuma sniegbaltītē no mutes izkrita saindētais ābola gabals, kur viņa bija nokodusi. Pēc brītiņa viņa jau atvēra acis, pacēla zārka vāku, piecēlās pati un atkal bija atdzīvojusies. Ak, Dievs, kur gan es atrodos, viņa iesaucās. Karaļdēls priecīgs atbildēja, tu esi pie manis. Viņš izstāstīja, kas noticis, un vēl teica, es tevi mīlu vairāk par visu pasaulē. Nāc man līdzi uz mana tēva pili un kļūsti mana sieva. Sniegbaltīte bija ar mieru un devās līdzi, un abu kāzes tika rīkotas ļoti greznas un ļoti krāšņas. Uz svinībām bija ielūgta arī sniegbaltītes nekrietnā pamāte. Saposusies greznās drānās, viņa piegāja pie spoguļa un teica, spogulīt, spogulīt, pasaki tā, kura šai zemē viss skaistākā? Un spogulis atbildēja, karaliene, šeit esat skaistākā jūs, bet jaunā karaliene tūkstošreiz skaistāka būs. Tad ļaunā sieva izgrūda lāstu, un viņai kļuva tik ļoti bail, ka viņa nezināja, kur likties.
Sākumā viņa nemaz negribēja vairs iet uz kāzām, taču nekur nevarēja rast mieru, jo viņai ļoti kārojās redzēt jauno karalieni. Iegājusi pilī, viņa pazina Sniegbaltīti un aiz bailēm un šausmām apstājās kā pārakmeņojusies. Taču uz kvēlošām oglēm jau bija nokaitētas dzels stupeles. Tās saņemtas stangās tagad ienesa iekšā un nolika viņai priekšā. Viņai vajadzēja šīs sarkani kvēlojošās tupeles maukt kājās un dejot tik ilgi, līdz viņa pakrita beigta.